Re, viss ēters ir te! Bet atgriežamies Latvijā. Nedaudz vairākā mēneša laikā Latvijas iedzīvotāja portālā Ziedot.lv ziedojuši gandrīz 900 tūkstoši eiro Bairaktar drona iegādēja Ukrainas armijas vajadzībām. Kopumā gan bija nepieciešami 5 miljoni eiro, bet situācija frontē mainās strauji un rodas arvien jaunas vajadzības. Tādēļ ziedojuma akcijas iniciatori piedāvā līdz šim savāktos līdzekļus novirzīt citām vajadzībām. Turpina Ģirds Virbulis. Turcijā ražotie Bairaktar droni kļuvuši par tādu kā Ukrainas militārās pretošanās simbolu. Lietuvā un Polijā jau norisinājušās akcijas, kuru ietvaros savākti līdzekļi šo dronu iegādai Ukrainas aizstāvjiem. Līdzīgu kampaņu Latvijā sāk arī mūziķis Ralfs Eilands. Es domāju, ka mēs būtu savākuši ilgākā laikā, protams, taču sākumā jau apzinājos, ka tas nebūs tik ātri, kā tas notika Lietuvā, Polijā, citās valstīs mēs neesam tik daudz iedzīvotāji. Taču Ukrainas aizstāvi gaidīt nevar, tādēļ kampaņas iniciatori kopā ar Ukrainas vēstniecību un aizsardzības ministriju piedāvā novirzīt savāktos līdzekļus citiem pirkumiem. Viena Bairaktara vietā iegādāties Ukrainas armijas vajadzībām vairākus komplektus ar mūsu valstī ražotajiem Atlas Pro izlūku droniem. Tiesa, ziedojuma mēķi drīkst mainīt tikai ar ziedotāju atļauju. Ziedojuma droni iegādēji šobrīd ziedojuši jau vairāk nekā 50 tūkstoši iedzīvotāju un uzņēmumu. Tās personas, kas nepiekrīt ziedojuma mērķa maiņai, savu ziedojumu varēs saņemt atpakaļ. Tad ziedotājiem savērtākā veidā ir jāsazinās ar labdarības organizāciju Ziedot.lv. Parasti tas ir uz e-pastu, ziedot, tad ziedot, izsakot savu vēlmi, nosaucot vārdu, uzvārdu, uzrakstot un ziedoto summu, lai mēs varētu pārliecināties, ka tiešām cilvēks ir ziedojis un mēs uz šī tāda nosacīta iesnieguma pamata atgriežam summu. Kaut gan sākotnējo mēķi neizdevās sasniegt pietiekami īsā laikā, Ukrainas vēstnieks Latvijā pauž pateicību par Latvijas sabiedrības neatslāpstošo atbalstu. Bez šī lielā ziedojuma projekta Bairaktar iegādei mums norisinās ļoti daudz citu pasākumu. Pirms divām dienām sadarbībā ar aizsardzības ministru nosūtījām ļoti lielu kravu uz Ukrainu. Paralēli Latvijas nevalstiskās organizācijas uz Ukrainu nosūtījušas jau 700 mašīnas. Vietējā Ukraiņu organizācija Viči nu pat atgriezās no Ukrainas, kur nogādāja kārtējo kravu. Es nedomāju, ka atbalsts atslābis. Latvijas sabiedrība apzinās Krievijas radīto apdraudējumu un palīdz mums visvairāk Eiropā un pasaulē. Akcijas organizatori jautāti, vai nākotnē atkārtoti mēģinās iegādāties Ukrainai Bairaktar, pauda cerību, ka karš drīzumā beigsies un nākamā kampaņa jau būs nevis ieroču iegādei, bet gan, lai palīdzētu pēc kara atjaunot Ukrainu. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas Tele.